Skolēna sapnis ļauj apspiestajām prāta atskaņām izdzīvot fantāziju, kā arī glābi apziņu no domām, kas pēkšņi var izraisīt šoku. Sveicināti, skatītāji, klausītāji! Es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Šodien saņēmu savu pasūtīto preci. Biju pasūtījis šo preci RD veikalā. Tātad, ko šajā veikalā es pasūtīju? Tas ir UPS nepārtrauktās barošanas bloks. Šo barošanas bloku ražojusi kompānija FSP. Tātad vērsim vaļā. Tātad Forton FSP EP 850. Cena 78 eiro. Nu, protams, var teikt, Edgarā varēja atrast kaut ko lētāku, bet man bija svarīgi, lai ir lanieja, tātad, lai arī interneta kabeli var iespraust šajā kastītē un būtu kaut kāda aizsardzība pret pārspriegumu. Jo, diemžēl, dzīvoju slepenajā bunkurā, Ogres rajonā, un vislielākās problēmas ir ar Telekom internetu. Kad spēr iekšā interneta kabelī, kad spēr iekšā telefonā, nu tad jautrība ir, cik reizes jau ir tā bijis. Nu, neko darīt. Tātad vērsim vaļā, šādu paciņu izcelsim ārā. Čekiņš, lūdzu. Izvelsim ārā. Hops. Nu, kastīte standarta, nekas sevišķi. To prom. Atpakojam. Tā. Pēc plasmasas. Tā. Oi, bet diezgan milzīgs. Nu, neko darīt. Oi, te jau tāds akumulātors ir iekšā, ka tik turies. Tā, laikam var pieslēgt pie kompja un monitorēt visu šo situāciju, kas tur notiek. Šāda pamācība. Tā, ka šeit uzstādīšana tā jau diezgan vienkārša. Iespraušu kontaktā un viss aiziet. Cerams, kalpos labi. Cerams, izdosies cīnīties kārtīgi ar zibens spērieniem un dažāda veida elektrības pārspriegumu. Un viss būs kārtībā. Šeit Edgars no nākotnes. Diemžēl tā ierīce ilgi nekalpoja. Aptuveni pēc mēneša, varbūt pusotra šīs ierīces lietošanas. Mierīgi gulēju pa nakti un pēkšņi no kaut kā, nezinu kā, pamostos. Dzirdu tādu kā elektrības skapja skaņu, tādu bzzz. Nevaru saprast, domāju, varbūt tumbiņas atstātas, nav izslēgtas. Pārbaudu, nē, viss kārtībā. Tad sāku skatīties. Nu, sākumu pataustīju augšā. Nu, UPS. Pataustīju. UPS bija silts. Var teikt, pa karsts īstenībā. Un no turienes arī nāca tā skaņa. Noslodze šajā brīdī šim nepārtrauktās barošanas blokam absolūti nekāda nebija. Dators bija izslēgts, monitori bija izslēgti, nu, slodzes absolūti nekādas. Nu, bet, nu, interesanti. Ilgi nedomāju. Uzreiz devos uz vietu, kuru pirku, uz RD Electronics. Teicu, man ir tāda problēma, ir skaņa, un tas man traucē gulēt. Iepriekš nebija, vai var kaut ko labot. Viņi tā, nu, ziniet, mēs tur neko īsti nedzirdam, bet, nu, jūs variet aizsūtīs uz garantiju, tur mēnesi skatīsies. Nedaudz pateikšu uz priekšu. Jā, mēnesi tiešām arī skatījās. Nu, viņi arī deva nelielu tādu kā mājienu, nu, ka viņi īsti nekādas problēmas tur nesaskata. Ka man kaut kas jau, nezinu, liekas. Es viņiem parādīju, nu, tur to ieslēdzu. Nu, bija tāda, nu, nebija dikti, bet, nu, bija tāda skaņa. Bet, nu, teica, nu, labi, ja jūs tā gribat, aizsūtīsim. Nu, ko, mēnesis pagāja. Un ziniet, kas notika pēc mēneša? Pēc mēneša notika, lūk, šis. Viņi man atgrieza naudu. Izrādās, tā kompānija, kas apkalpo šos nepārtrauktās barošanas blokus, nemaz negrasījās vai nevarēja salabot. Viņi pat nesūtīja jaunu vietā.
Un RD Electronics vienkārši piedāvāja, vai tu gribi naudiņu atpakaļ, vai arī mēs pasūtam par to naudiņu jaunu. Es teicu, es padomāšu, kādu tagad es UPS-u gribu, jo vairs man Latelekom internets nav aktuāls. Telefonā kabeli vairs man nevajag vairs laist cauri UPS. Tādējādi arī man nevajag tādu UPS, kur var pieslēgt. Jo īstenībā LMT internets mani pilnībā apmierina un pilda viņš savu darbu. Un ātrums ir lielisks priekš šiem lauku apstākļiem, lauku bunkuru apstākļiem, tā kā neko sliktu nevar teikt. Un varbūt, es nezinu, vai zibens spēr arī tajās antenās. Grūti pateikt, jo antena ir pie mājas. Varbūt, bet es negribu vairs šādu UPS. Jāpaskatās varbūt kādu citu firmu. Varbūt to komentāros var ierakstīt, varbūt ieteikt kādu UPS man izvēlēties, jo es īsti iepriekš nemaz ilgi nepētīju. Faktiski arī es turpat RD Electronics veikalā pasūtīju. Viņi man parādīja. Specifikācija mani apmierināja. Es teicu, ok, dodiet šurpu, reku, savāciet 77 eiro. Un pēc nedēļas, laikam, viņi jau atsūtīja un viss bija kārtībā. Es tā sapratu, es nepateikšu uzspied laiku, to arī neuzspiedīsi. Un arī, protams, neaizmirsti to zvaniņu uzspiest, jo savādāk YouTube var neparādīt manu video, vai arī parādīt pēc gada un tāds priecīgs. Milzonīgs, vienkārši milzonīgs, paldies, ka skatījies! Ar jums kopā bija Edgars, uz drīzu tikšanos!